Pirmkrīzes gados, kad bezdarbs Latvijā bija mazs, daudziem uzņēmumiem īpaši būvniecībā sākās grūtības atrast darbiniekus. Latvijā arvien izplatītāka kļuva nelegālā nodarbinātība, nelegāli iebrauc viesstrādnieki no nabadzīgākām valstīm. Krīzes laikā šī problēma mazinājās, bet kāda situācija ir šobrīd? Rīta Panorāmas studijā valsts darba inspekcijas direktors Renārs Lūsis. Labrīt! Labrīt! Sakiet, kādi ir jaunākie dati par nelegālo nodarbinātību Latvijā šobrīd? Nu jāsaka, kā jau to faktiski arī ekonomikas pētījumi ir veikuši un liecina, ka faktiski nereģistrēta nodarbinātība Latvijā pakāpeniski, bet tomēr sāk samazināties. Un to arī apliecina arī darba inspekcijas rezultāti. Ja mēs pērn konstatējām nereģistrētu darbinieku katrā trešajā mūsu speciālā pārbaudē, ko mēs veicām ar šādu mērķi, tad šobrīd tā situācija ir tāda, ka mēs katrā ceturtajā secam. Tā kā faktiski, kāds ir absolūtajos skaitļos? Absolūtajos skaitļos faktiski vairāk kā 1200 darbinieki konstatēti šogad nereģistrēti strādājot, ja? Kas nu ir samazinājies par pagājušo gadu. Kurās nozarēs ir vislielākā nelegālā nodarbinātība? Joprojām nenoliedzam līderis ir šī gadījumā būvniecības nozare, turpatās arī sako tirdzniecība un lauksaimniecība. Šis būtu tas top 3, kas faktiski nav īpaši naudas mainījies no pagājušajiem gadiem. Ja lauksaimniecība, tas nozīmē arī reģionos ir nelegāla nodarbinātība. Jā, noteikti arī reģionos, tas nav tā, ka tikai Rīga. Protams, ka Rīga ir ekonomikas centrs un šeit tas, teiksim, skaitliski ir biežāk konstatējums. Tomēr arī reģionos notiek aktīvs darbs un nevar teikt, ka tā problēma būtu tikai Rīgā. Pārkāpumu darba drošības noteikumu ievērošanā, cik daudz ir to un vai negadījumi darbvietās samazinās? Nu, mēs šī brīdī esam nedaudz tā piesardzīgi optimistiski attiecībā uz nelēmas gadījumu skaitu, jo jāsaka, ka kopējais gan letālo, gan smago nelēmas gadījumu skaits Latvijā šogad ir mazinājies. Jā. Liepājas metalurgs nestrādā. Protams, arī Liepājas metalurgs pagājušajā gadā deva savu pienesumu, šobrīd tas nav, bet es gribētu teikt, ka kopējais samazinājums viņš ir stipri ievērojams par to, ko pienes tikai Liepājas metalurgs. Jā, tā kā tas samazinājums ir pozitīvs, bet gads vēl nav beidzies, tāpēc mēs tā skatāmies tā piesardzīgi šo ciparu. Jā. Jāsaka, ka situācija pakāpeniski ir uzlabojusies. Šobrīd, teiksim, septembrī tie statistikas rādītāji bija vairāk nekā 1000 nelēmas gadījumu. Jūs sakāt, ka tas ir labi. Tas ir absolūtajos cipros, ieskaitot visus vieglos nelēmas gadījumus. Ja mēs skatāmies uz smagajiem nelēmas gadījumiem, tad smagajiem mēs tieši pa 9 mēnešiem runājot bija 169 pagājušajā gadā, 140 šogad. Ja mēs runājam par letālajiem, tad pagājušajā gadā bija 31, šogad 29, bet no tiem 29 mēs varam pat atņemt 12, kas nozīmē, ka realitātē ir 17, jo 12 varētu būt, ka būs dabīgās nāves. Tad realitātē 31 par 17, mēs teikt, tas ir ievērams samazinājums. Ar ko tas varētu būt skaidrojams? Tas noteikti ir skaidrojams ar to, ka notiek daudz preventīvāks darbs arī informācijas jomā no mūsu puses, tomēr sabiedrība pamazām, es gribētu teikt pamazām, jo šīs lietas nemainās ātri. Pret šīm lietām attiecās nopietnāk. Jā, arī mēs skatāmies uz to būvniecību, kas bija pagājušajā gadā izteiktā līdera un bija 10 letāli nelēmas gadījumi, šogad tie ir 2 vai 3. Jā. Tad šī nozara, kas faktiski pagājušajā gadā deva trešo daļu no visiem kopējiem, ir ievērojami samazinājusi šo skaitu. Un nenoliedzam, ka arī šajā jomā darba inspekcija, kas ir sākusi būvniecības kampaņu jau maijā un turpina viņu jau šobrīd, tādā ilgstošākā veidā kontrolējot šo nozari, palīdz, es gribētu teikt, palīdz šo preventīvo kontroli mazināt problēmas nozarē. Cik bieži ir gadījumi, kad konkrēti uzņēmumi soda atkārtot vai arī šie gadījumi mazinās? Jā, šie gadījumi mazinās, viņi notiek, nav tā, ka teiksim, šāda atkārtot soda nebūtu. Tāpēc šā laikā viņu īpatsvars noteikti nav tik liels, lai mēs runājam par to, ka tā ir kaut kāda īpaša problēma. Ir uzņēmumi, kas ar vienu sodu nesaprot un pārkāpumu turpina pieļaut, bet mēs nevaram šeit runāt par kaut kādu sistēmu, kaut kādu atsevišķā nozarē vai par to, ka teiksim, tā ir pieauguša problēma. Nē, bet atkārtot gadījumu notiek. Šobrīd izstāsta, ka jums labi veicas ar darbiem, tad varētu teikt, ka arī inspekcijai ir gana labs finansējums, piemēram, nākamajā gadā jaunajā budžetā. Nesūdzaties par to, ka jums trūks līdzekļu? Finansējums, protams, vienmēr var būt vairāk, bet jāatzīst tas, ka inspekcijai šajā gadā tika pielikts finansējums gan darbinieku skaita ziņā, gan arī atalgojuma paaugstināšanā. Tā kā šajā ziņā, protams, valdība inspekcijai ir devusi atbalstu arī ar šo te finansiālo motivāciju par papildus prēmijām attiecībā uz labo darbu nereģistrētās nodarbinātības jomā, un tas ir palīdzēts arī motivēt darbiniekus. Protams, ja mēs esam palielinājuši algas inspektoriem, kas ir pozitīvi, diemžēl jāatzīst, ka tas slieksnis, pie kura mēs esam apstājušies, jo faktiski ir tuvu maksimālam, ko vispār atļauj palielināt. Un ar šo slieksni, diemžēl jāsaka, arī šobrīd nav īsti vienmēr iespējams atrast labus darbiniekus. Ja, kad arī cik tad ir inspektoram alga? Inspektoram alga uzsākot darbu inspekcijā 370 lati bruto. Ja, un par tādu atalgojumu gadīt labu profesionāli, kas ir speciāls darba tiesībās vai darba aizsardzībā un ir gatavs par šādu augstāt vismaz 6 mēnešus, nav viegli pat reģionos, ja nerunājot par Rīgu.
bez vēl inspekcijas pārbaudēm un tad, kad jūs ejat uz pārbaudēm, vai cilvēki paši vēršas pie jums, darbinieki, kas informē par nelegālu nodarbinātību, par darba drošības pārkāpumiem? Jā, šādu darbinieku skaits inspekcijā īstenībā nav mazums. Katru gadu tie ir vidēji 5000, šobrīd uz 9 mēnešiem 3500 darbinieku aptuveni. Jā. Un mēs gribētu teikt, ka šis skaitlis mēs būtu gaidījuši, ka viņš uzlabojoties ekonomikai, tomēr nu, tā ir krietni samazinājies. Jā. Tas samazinājums viņš ir neliels, nu, kas liecina par to, ka varbūt ekonomika aug straujāk nekā uzņēmumos uzlabojās darba vide. Mēs gribam cerēt, protams, ka šī ietekme uz arī uz darba vidi un uz darbinieku labklājību uzņēmumos uzlabosies arī no ekonomikas kā situācijas, ja, un šīs tas sūdzības mazināsies, bet nu, šobrīd mēs redzam, ka tās samazinājums ir neliels. Tātad darbinieki arī faktiski jūtās par savām varbūt tiesībām drošāki, viņi nebaidās nākt par viņām runāt, un tātad nu, pārkāpumu skaits joprojām, par ko ziņo darbinieki, ir diezgan liels. Par ko sūdzas lielākoties tie cilvēki, kas pašināk? 50% no šiem gadījumiem pamatā attiecās uz darba samaksas jautājumu. Ja. Pārējie varbūt ir darba laiks, darba līguma norma neievērošana. Cilvēki parasti sūdas anonīmi? Ir, kas sūdās anonīmi, bet, ja teiksim, tas jau ir darba samaksas jautājums, un cilvēks ilgstošāku laiku nav saņēmis samaksu, viņam nav arī bail, ka tas ir nu, attiecīgi konkrēti ar ziņošanu, ka tas ir viņš bijis, kas to sūdzējis, vienkārši, lai palīdzētu viņam saņemt šo samaksu. Vai jums ir informācija par uzņēmumiem, kas sistemātiski cilvēks nodarbina tikai uz pārbaudas laiku? Un šeit bija no arodbiedrībām pārstāvs, kurš sacīja, ka tas esot ļoti daudz, ļoti plaši izplatīts Latvijā. Es nu, nevarētu to apliecināt, ka tas ir ļoti plaši un ka mums būtu tāda teiksim, statistika par to, ka ir kaut kāda pieauguša arī tendence atsevišķās nozarēs, bet ir gadījumi noteikti, par to mēs nenoliedzam, ir arī pašam caur manīm nākuši iesniegumi, kur cilvēks tā kā rakstot par savām problēmām apliecina, ka tā varētu būt kopēja tendence visā uzņēmumā, respektīvi viņš ir pieņemts darbā, kādu laiku viņam nav samaksāts un attiecīgi viņš aiziet projām, gaida no mums, ka mēs palīdzam šo samaksu atgūt, bet vienlaicīgi viņš parunāja ar kolēģiem, saka, ka īstenībā šāda kadru mainība notiek bieži. Kas nebūtu varbūt gluži tas, ka tas ir pārbaudas laiks, bet vienkārši, ka cilvēkus īsā laika posmā mēģina piesaistīt, tad ar viņiem tiks šīs attiecības nenokārto korekti un gaida, kad vienkārši nāks nākamais un nu, varbūt līdzīgā veidā aizdosies apmānīt jau nākošo. Ja? Tā kā tāda uzņēmuma ir un mēs, protams, ar viņiem strādājam. Par kāda ir kopējā situācija? Vai jūs redzat, ka cilvēki kļūst paši izglītotāk par savām tiesībām un zina, par ko viņi, teiksim, ko viņi var pieprasīt no darbdevēja un ko nē? Es domāju, kopumā sabiedrība un arī darbinieki noteikti kļūst izglītotāk un pie tā arī daudz tādā ne tikai darba inspekcija, bet arī tās pašas arodbiedrības jau pieminētās, ja arī viņām ir vairākas kampaņas, ko viņi īsteno tieši, lai darbinieki izglītotu par savām tiesībām. Tad darbinieki Latvijā pamazām kļūst zinošāk un jo vairāk viņi, teiksim, šīs savas tiesības zinās, Jūs gribētu teikt, šī kopējā darba kultūra uzņēmumos augs, un tas būs tikai visiem par labu. Lielas paldies par paldies sarunu. Jums, paldies. Atgādināsim, ka mūsu studijā bija Valsts darba inspekcijas vadītājs Renārs Lūsis. Jā, un, jā.